Pasaules mēroga sportiskie panākumi Madonā visnotaļ saistāmi ar sportu un atpūtas bāzes Smeceres Sils attīstību un tā vadītāja Gunāra Ikaunieka vārdu. Šobrīd viņa paveiktais novērtēts arī valstiski par nozīmīgu ieguldījumu sporta pedagoģijas darbā un sporta nozares attīstībā, ieceļot Gunāru Ikaunieku par 3 zvaigžņu ordeņa kavalieri. Par nozīmīgo ieguldījumu sporta pedagoģijas darbā un sporta nozares attīstībā Madonas bērnu un jaunatnes sporta skolas orientēšanās sporta treneris Gunārs Ikaunieks. Gunārs ar savu darbu ir paveicis ļoti daudz. Smeceres Sils sporta bāzes attīstību daudz gada garumā. Bāze ir tāda, kāda viņa šodien daudzā mērā pateicoties Gunāram un viņa paveiktajiem. Ļoti liela sporta pasākuma ar maksimālām ambīcijām, pasaules kausa čempionāts, rollerslēpošana, ziemas orientēšanās un tā tālāk, un ambīcijas ir jau uz priekšu. Tautas sports orientēšanās ļoti augsts sasniegums sportistiem, Latvijas izlases treneris savulaik bijis. Daudz bērnu ir orientēšanās sportā, to dara viņš ikdienā, katru dienu mēs to jūtam. Tas viss sumējot ir Gunārs, viņa ambīcijas, viņa deksme, viņa sirsnība, viņa personība. Jā, es kaut kur braucu uz sacensībām, un tad jau Madonas atpazīstamība pēc tā, ka Madona ir labākais sporta novads visā valstī. Un, protams, Smeceres Sils, trase, jums ir Gunārs. Protams, ka mums ir. Un jā, es eju orientēšanās sacensībās Latvijas kausā vai Latvijas čempī, kur es piedalos un eju uz piedestālu, es tomēr velku šo te Aronas formas tērpi, jo es apzinos, ka tas ir Gunārs orientēšanās klubs Arona, un es pārstāvu šo klubu, kuru vada Gunārs. Gunārs Ikaunieks ir labi pazīstams orientierists, orientēšanās treneris un sporta skolotājs, OK Arona vadītājs, kurš savas organizatora dotības lieliski parāda, vadot nevien sportu un atpūtas bāzi Madonā, bet arī darbojoties Latvijas orientēšanās federācijas valdē. Paldies komandai, ar kuru kopā es strādāju, jo, protams, sports un tas viss nav tā vienkārši, ka tu viens, protams, ir daudz ieguldīts darba, bet ir bijis vienmēr daudz cilvēku apkārt, kas atbalsta, kas strādā, palīdz un ar ko ir kopā sasniegt. Tāpat jau arī treniņos audzēkņi, protams, tas ir arī viņu darbs un ieguldījums milzīgs, lai sasniegtu arī augsts rezultātus. Tur bija arī vecāku darbs un daudz kolēģi šeit organizēja pasākumus, kur ir liela komanda, ar kuru var to noorganizēt viens cilvēks. Nevar izdarīt tik daudz. Jāpiebilst, ka vairāk kārt Gunārs bijis Latvijas orientēšanās izlases treneris, un šogad viņš vadīja Latvijas izlasi pasaules, pasaules junioru un Eiropas jauniešu čempionāta orientēšanās ar slēpēm, kur viņa audzēkņis cīnīja otro vietu stafetē Eiropas jauniešu čempionātā. Ieguldīts sporta jomā noteikti ir ļoti daudz darba, sākot ar kustas pamatskolu orientēšanās sporta treniņiem un turpināt šeit darboties Smeceres Sila bāzē. Tā, kad es pieteicos darbā Smeceres Silā, es teicu, ka Madona būs Eirosportā. Tas ir tas, kas vēl jāpanāk. Šeit atgādināsim, ka gada sākumā pirmo reizi Latvijas sporta vēsturē tika pasniegts valsts augstākais apbalvojums sportā 3 zvaigžņu balva, kur gada sporta pašvaldības tituls un simboliskā balva zelta ķieģelis tika piešķirts Madonas novadam. Kā uzsver paši madonieši, tas ir vēl viens solis tuvāk nākamajām uzvarām. Sandra Zariņa, Elvis Cāzars, RTV.